Re, viss ēters ir te! Vēsais pavasaris Latvijā turpinās, un šorīt atkal vietām bijusi salna. Turklāt tāda gaidāma vēl arī nākamajās naktīs. Vienlaikus valda sausums un spēkā ir brīdinājums par paaugstinātu uguns bīstamību mežos. Kā laikapstākļi attīstīsies šīs nedēļas laikā, uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš tepat pie mums studijā, kā jau viss šorīt. Labrīt, Toma! Labrīt! Labrīt. Ieves zied jau? Jau zied, jā. Man šķiet, nu jau visā Latvijā zied. Skaidrs, vainīgais ir atrasts, jā. Vainīgais ir atrasts, un diezgan labi to varēs just gan šodien, gan jo īpaši rīt, kas būs vēsākā no šīs nedēļas dienām. Turklāt prognozē jau pieminēja, ka rīt no rīta Vidzemē no Igaunijas puses no ziemeļiem ieradīsies lietusmākuņi, un pavisam teorētiski, bet pastāv iespēja, ka lietum var pievienoties kāda slapja sniega pārsla. Visticamāk gan to ar aci vairums cilvēku nepamanīs Vidzemes pusē, bet kāda meteo stacija varētu fiksēt, ka nokrišņu veids ir mazliet atkal sabiezē nedaudz. Mazliet sāk sabiezēt. Un rīt no rīta salnas daudz atkal, bet tā kā Vidzemē ieradīsies tie nokrišņu mākoņi, tieši ziemeļu Vidzemē pastāv iespēja, ka nu, tas risks ir mazāks uz salnām, bet citviet Latvijā rīt no rīta salna būs, bet runa ir par zāles augstumu. Līdz ar to augļu kokiem diez vai kādas kāda būs. Zebenes ir dažiet sākušas ziedēt un kādu nu, vēl dārzā izstādītie izdīgušie augi. Bet nedēļas otrajā pusē gan prognozes rāda nu, līdz šim vasarīgāko laiku, kāds ir pie mums bijis, jo trešdien vēl līdz 14-17 grādiem temperatūra, bet ceturtdien, piektdien, sestdien tie būs pārsvarā 16-20, vietām pat 22 grādi, un tā ka vairākas dienas pēc kārtas Latvijā temperatūra grozītos ap 20 grādiem, tā vēl šajā gadā nav bijis. Un kas ir iepriecinoši, ka nedēļas otrajā pusē parādīsies biežāk tāds stiprāks lietus, vasarīgāks lietus. Tas nenoklās plašus, apvidus plašas teritorijas, bet tur, kur trāpīs pa kādai pērkona lietusgāzei piektdien, arī sestdien, sausums vismaz šajos apvidos mazināsies. Bet kopumā, ja vērtē tādā valsts mērogā, tad ar sausumu vēl tomēr ir jārēķinās līdz kādām pirmām tādām plašākām, vasarīgākām lietuvām. Bet ko es gribēju parādīt par pagājušo nedēļu? Mūsu reģionā parasti maija vidus ir tas brīdis, kad sāk parādīties spēcīgi, vasarīgi pērkona negaiss ar postījumiem. Pie mums tas vēl nav noticis, jo trūkst karstumu, bet šeit ir redzams 12. Maijā pagājušā ceturtdiena zibeņošana Baltkrievijā, Ukrainas ziemeļos un Krievijā. Tur ceturtdien Ukrainā daži ir bija 31 grādu karsts. Līdz mums tas karstums neatnāca, bet attiecīgi tas vēsums, kas nāca no Skandināvijas un pēc tam trāpījums Baltijā un pēc tam virzījās uz vietām, kur bija ieplūdis šis karstums, izveidojās ļoti stipri negaisi un tas iezīmē šo spēcīgo vasaras negaisa sezonas sākumu, bet kas ļoti neraksturīgi, tulīt mēs apskatīsim tos kadrus, es teiktu apokaliptiski, jo līdzīgi kā pie mums arī Baltkrievijā un Ukrainā, Krievijā pavasaris ir vēss, un saus, līdz ar to apstrādātie lauki nav sadīguši, un šie kadri ir no, kā redzams, Krievijas, arī Baltkrievijā bija līdzīgi putekļu smilšu vētra, un tas nav tā kā pie mums bija martā un aprīlī, kad vējš tur, nu, vērpetes tādas smilšu nes pa gaisu. Šis tiešām skats ir kā, nu, Sahāras, nezinu, tuksnesī vai Arābu valstīs, kādās Arābijas pusalā. Tornādo kaut kādi tiešām. Nu, tā kā viss tiešām satumst, vesela putekļu siena, turklāt Gomeļas apgabalā šie kadri arī no Baltkrievijas uz kāda autoceļa pat vietējie mediji ziņoja vairāku automašīnu sadursmes, jo redzamība samazinās līdz nulei. Šis ir Sumu apgabals Ukrainā, kur mēs arī kara kontekstā esam dzirdējuši, kur arī ir bijuši postījumi, tie atkal ir no Baltkrievijas kadri, kur arī pēc šīm fotogrāfijām video, domājams, ka ir bijuši arī virpuļu viesuļu tornādo. No meteo stacijām visstiprākās vēja brāzmas fiksētas 28 metru sekundē, bet Baltkrievijā un jo vairāk Ukrainas ziemeļos arī Krievijai tajos rietumu apgabalos nav pārāk daudz novērojumu staciju, līdz ar to tie 28 metru sekundē neataino to kopējo ainu. Tie postījumi ir tik plaši un pamatīgi pagājušajā nedēļā tajā reģionā bijuši, ka skaidrs, ka stihija ir bijusi pamatīga. Un tas tikai iezīmē to robežšķirni, ka siltais, vēsais, mērenais pavasaris palēnām noslēdzas un sākas karstumi un arī Rietumeiropā
šonedēļ Vācijā, Francijā, Spānijā pirmais šīs vasaras karstuma vilnis. Spānijā 35-38 grādi, Francijā, Vācijā nedēļas otrajā pusē mazliet virs 30 grādiem un pirmās tropiskās naktis, kad temperatūra nenoslīdēs zem 20 grādiem. Un Rietumeiropā var teikt, ka tātad pirmais šīs vasaras karstuma vilnis. Tur vasara ir sākusies. Pie mums vēl nav, protams, jo tā robeža šķirta mums ir 15 grādi vidējā diennakts temperatūra. Ja 5 dienas pēc kārtas tāda noturās, tad var teikt, ka Latvijā vasara ir sākusies. Šobrīd salīdzinājumam tie ir 8 līdz 12 grādi, kādos mēs dzīvojam. Bet, nu, skatoties prognozēs, vēl tā ļoti droši nevar teikt, bet izskatās, ka nākamās nedēļas sākumā vasaru dažās Latvijas vietās meteoroloģisko vasaras sākumu varēs pasludināt, jo siltums tomēr negribīgi, bet nāk. Bet nāk. Un tad piesinkronizēsim pie kalendārās vasaras apmēram. Jā, diezgan tūši.